Re, viss ēters ir te! Pēc sala un sniega kalniem Latvijai tuvojas atkosnis. Industriālajā alpīnistis teica tīrīt no jumtiem sniegu, bet no tomalām lāstekas. Alpīnistis strādā pat naktī, tomēr galvaspilsētas pašvaldības policija ziņo, ka jau sākti vairāki 10 pārkāpumu procesu par nenotīrītiem jumtiem. Divi gājēji cietuši no krītoša sniega un vairāk stās Dāvids Freidenfelds. Nu, sezona ir sākusies. Pilnā sparā sezona. Iet vaļā ne pa jokam, nu dienā tīram. No agra rīta līdz vēlam vakaram, pa naktīm ar organizējumu. No šī nama bīstamākās lāstekas jau nodauzītas. Darbu gan vēl daudz. Vīriem jānotīra viss jumts. Svilpe nozīmē, ka darbus var atsākt. Cilvēka apakšā nav. Augšā man ir 5 cilvēki šobrīd. Es esmu sastais lejā to svilpīti. Un tīram jau no 9. Nu, es domāju, 6 varbūt beigsim. Varbūt beigsim, bet nu ir tā, ka arī ilgi tīri, līdz 8, līdz 10. Tie, kas nav notīrījuši šobrīd sniegus, tad būs atkal lāstekas. No, tās ir visbriesmīgākās. Sniegs jau tur tā, viņš ir patīkams daudz maz, bet nu, lāstekas ir briesmīgi. Es ar tā galvu grozu, jo man jāskrās visām pusēm. Tur ir zobārsniecība, tur nāk klienti iekšā ārā, ja man tas ir jāvakarēt. Rīgas jumtus vaktē arī pašvaldības policija. Līdz šim no jumtiem krītošas sniegs un lāstekas traumējas 2 cilvēkus un bojāts vairākas mašīnas. Līdz šim sākti 74 pārkāpuma procesi par netīrītiem jumtiem. Sots Rīgā juridiskām personām par nenotīrīt jumtu ir līdz 1400 eiro. Ne jau soda dēļ ir jātīri jumts, bet gan tādēļ, lai neapdraudētu gājējus. Katru gadu ir kāds cietušais arī no krītošām lāstekām. Lielākoties gan krītošais sniegs bojā transporta līdzekļus. Par bojātiem transporta līdzekļiem ziņo arī apdrošinātāji. Katru gadu auto tiek bojāti, dažreiz tik nopietni, ka izdevīgāk auto norakstīt nekā remontēt. Pāris gadījumi bijuši, ka tie bojājumi ir tādi ļoti nopietni. Ja, kad ir bojāts jumts, transporta līdzeklis nav pirmā svaiguma, nu, tad tas remonts sanāk dārgāks nekā tā transporta līdzekļa vērtība. Minimums būs pāris simti, tas ir pats minimālākais, ja, kas ir pa viegliem skrāpējumiem, ja tas notiek vai veistiklis jāmaina, kaut gan arī veistiklis var būt no dažiem simtiem līdz pat pāris tūkstošiem. Tā no konstantes teiktu, nu, 700 tūkstotus eiro. Visvairāk bojātu mašīnu gadu ir Rīgā. Daudz dzīvokļu namu iekšpagalmos, kad īpašniekiem nav iespēja auto novietot attālāk no mājas sienām. Dāvids Redenfalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.